Re! Viss ēters ir te! Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja Vidzemes sētās mažo pēc mejām un tikko plūktām pļavas puķēm. Šeit uz muzikālu uzvedumu par saugriežu tradīcijām, rituāliem un svētku svinēšanu kuplā saimē ieskandināt līgo aicinājuši Ropažu novada Garkalnas pagasta kultūras centra Bērģi jauktais koris pasaulē. Vidzemes klēts un pakalni ielūkā izskanēja komponista Jāņa Lūsēna 1996. Gadā sarakstītais līgo dziesmu cikls korim. Sigvārds Kļava, kas bija radio kora diriģents, uzaicināja mani radīt šo ciklu ar nelielu instrumentālu pavadījumu. Un faktiski tas bija tāds darbs ieraksts studijā vairāk nekā nu, dzīves izpildījums teiksim, tādā vienotā izteiksmē. Un tad šodien ir faktiski pirmā skaņojums dzīvā veidā ar nelielu sastāvu un kori pasaulē. Problēma bija ar to, ka nebija nošu. Jā. Bija divām daļām tikai nospiejams, un tad Jānis sazinājās ar komponistu. Jā, un viņš teica, es tā kā sen gribu uzrakstīt tās notas, visi jau man prasa. Nu labi, es varbūt saņemšos un to izdarīšu. Un tā mēs esam nonākuši pie burvīga rezultāta. Pirms Jāņiem vienkārši kolosāls līgo cikls, svinām savus mīļākos svētkus. Līdz šim maz dzirdētas līgo dziesmas mijās ar vainagu pīšanu, ugunskuru veidošanu, cienestu klāšanu, apdziedāšanos un iepazīstināšanu ar citām saugriežu tradīcijām un rituāliem. Bet par kārtīgu izdancošanos rotaļām un vispārēju jautrību gādāja kapeles Brička muzikanti. Izbaudīt svēkus un negulēt saulgriežu nakti novēl arī Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.